notika? Zaudējām. Kas notika? Nē, zaudējām. Es nezinu. Kaut kā... Nē, nu, vajadzēja vairāk spēlēt, nu, it kā uzbrukumā ar to aizsargu. Katot nevis tur iet un lausties ar to bloķētāju. Un, tā bija tā galvenā kļūda, jo aizsargs, es nezinu, paceļ tur 4 vai 5 reizes, teiksim, pa 3 reizes. Un tad bloķētājs tur tika pie teikšanas pie punkta kāds 15 reizes. Un līdz ar to tur arī viss rezultāts. Tur pārējais, tur... Tas pārējās tur tās nianses, tur tāds, es domāju, uz un mazsvarīgs. Tā bija tā vienīgā, nu, galvenā. Skatīt atbalstu bija ievērojams. Nebija tā, ka bišķiņ radīja nervozitāti, varbūt Jānim, es nezinu, tev jau droši vien ne. Nē, man nē, es domāju, ka tieši skatītāji atbalsts palīdzēja pēc tā pirmā seta, tad vispār, nu, saņemties un to otro setu kaut ko, nu, kaut ko padomāt, kaut kā savādāk nospēlēt taktiku pamainīt un lai vismaz otro setu uzvarētu, tā kā tas ir varam teikt atbalstītāji, tas ir nu jā, pateicoties atbalstītājiem. Un trešais sets, nu jā, nu trešais, un tur nav ko piegūst. Kāpēc tā bija, kad otro setu jūs tiešām labi nospēlējāt, salauzāt spēli, uzvarējāt, likās jau kā tu tūlīt visu aizies? A trešajā, nu, tas sākums bija vienkārši katastrofāls. Man arī tā likās. Es nezinu, kaut kas... Kaut kā es nezinu, pie tādiem laikam ir... Tādos brīžos vai, es nezinu, it kā pārtraukumu paņēmām, it kā tur nomierinu, es nezinu, nu kaut kā tur, it kā visu izdarījām, lai nu vismaz kaut ko tur pamainītu, bet nekas tur nemainījās. Tiešām grūti komentēt, kāpēc trešais sets tik neveiksmīgi izvērtās. Vispār. Kāpēc otrais sets izvērtās tik veiksmīgi? Otrais sets, nu, pamainījām taktiku, sākām spēlēt uz bloķētāju, plus Jānis uzlika audus, nu, pieturēja viņu drusiņu blokā, līdz ar to viņš vairāk sāka mānus taisīt un bija iespēja pacelt aizsardzībā un acist. Un līdz ar to mēs tur diezgan stabili uzvarējām. Un Jānis uzbrukumā gudri neļāva atkal viņu bloķētājiem izvērsties, jo ar katiem vairāk un tā. Bet trešais sets atkal kā bija kā diena pret nakti pret otro setu. Es nezinu, kāpēc tā. Cik jau liels problēmas blēts radīja? Nu. Tas, nu kā, nu, tur pret Alisonu bišķi kaut ko tur ievilka, jā, tur it kā sist ar viņu, nu, uzsist ir grūtāk, varbūt bišķi asums, bet pret viņiem jau nebija jāsist, pret viņiem bija jākato un jāskrien un jākato, un sākumā jau bija daudz maz ok, un tikai tās beigas tādas. Vispār par čempionātu, protams, ka tu gaidīji kaut ko vairāk, jā, bet, nu, tā ar vēstu galvu padomājot, kā viņš tev izvērtās, kā tev šķīt? Nu, tas nebija mans sliktākais pasaules čempionāts, jo mēs saši sākām arī no grupas netikām ārā. Tādēļ, kad es biju ar Lauru arī no grupas netikām ārā. Nu, protams, ar Kreili, jā, 4. vieta, tas tur tāds. Bet, nu, es uzskatu, ka 4 spēles, vismaz tā bilance ir tāda neitrāla. Ja mums visos iepriekšējos turnīros viņi bija, noteikti bija negatīva, tad tā ir neitrāla. Tad, Nav tik traki, vai ne, bet, protams, kad Austrālijas gribējās vinēt, jo, kā redzējām, nekas tur tāds nav, vienkārši savā spēlē kaut kā pareizos lēmumus spēles laikā jāpieņem, ko arī nesanāca izdarīt, laikam, tik veiksmīgi, bet viņi, kur tur reitingā kaut kādi 20-niekā, nu, es uzskatu, kad tas nekas tur ir, nekas viņi tur tādi nav, ir tāds komandas ir jāvinē un jābūt vienkārši augstāk par viņiem.